Dzintaru koncertzāles skatuvi ir aizpildīta ar celtniecības sastatnēm un plēvi. Viss liecina par remontdarbiem. Tikai ne koncertzāles, bet Parīzes Dievmātes katedrāles, kas cietusi no ugunsgrēka. Un tagad šajās dekorācijās ieskanas leģendārā Zigmara Liepiņa opera. Tas uzprasās vienkārši, jo aktuālākais, kas ar katedrāli ir noticis, ir šī degšana un ir tās sastatnes. Un mēs šodien dzīvojam. Un tad mēs vispār saprotam, ka tie sižets nemainās. Mums mainās varbūt drēbes, ko mēs valkam, bet jūtas un traģēdijas nemainās. Jūtas ir tās pašas, kas leģendārajā iestudējumā Latvijas Nacionālajā operā, kurš tika izrādīts 96 reizes. Šoreiz mēģinājuma laikā satiekam komponistu Zigmaru Liepiņu. Kā viņš vērtē sava darba jauniestudējumu? Es atnāku bišķiņ paskatīties, lai nu balss balanss un tā tālāk. Man ļoti patīk tas, ka viņi dara savu darāmo visu, ja, un režisori dara savu darāmo, un tas ir ļoti komplicēti. Nu, tas nav gluži vienkārši. Viņam ir, protams, jābūt teātrī vai kaut kā, ja? Bet tā, man liekas, ka ļoti labi. Iestudējumā lielāko daļu lomu izdzied operas solisti, bet Quasimodo loma, nu jau jāsaka tradicionāli, ir atvēlēta estrādes dziedātājam, un šoreiz tas ir Dons. Savukārt Esmeraldu iestudējumā atveido operas dziedātāja Ilze Grēveles Karaine. Vispār es piedalījos kora sastāvā pirms cik tur apmēram 10 gadiem Nacionālajā teātrī. Un tā kā toreiz pavisam tāds jauns studentiņš būdams, es nodomāju, nē, nu, skatījos uz Beāti un Zeni, domāju, nē, nu, būtu jau forši kādreiz to, es varu alti nodziedāt. Tad čeku reku 10 gadu riņķi un tā iespēja ir iedot. Kaut arī šis Parīzes Dievmātes katedrāles iestudējums afišās ir pieteikts, kā koncertu uzvedums tā veidotāja neslēpj, ka ieguldītās idejas un darbs to jau ir pietuvinājis pilnvērtīgai teātra izrādē. Es nezinu, es jau nevaru apstāties. Mums tas koncertu uzvedums, man liekas, tuvu izrādē izskatās. Jau tā kā man tās atšķirības būs pat grūti izdalīt. Dzintaru koncertzālē Parīzes Dievmātes katedrāle tiek izrādīta Jūrmalas festivāla ietvaros. Bez šī vakara pirmizrādes Parīzes Dievmātes katedrāle tiks izrādīta vēl vienu vakaru, rīt 18. jūlijā. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.